Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd mēs tiešraidē pieslēdzamies Rēzeknē, kur jau divas stundas strādā kolēģi no Latvijas televīzijas 7. Kanāla. Saviem skatītājiem viņi piedāvā translāciju maratonu vairāku stundu garumā, un tāpēc šobrīd dod vārdu kolēģei Anastasijai Djakonovai. Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji! Tik tiešām divas stundas jau ir pagājušas, un mēs joprojām atrodamies Latgales sirdī ir Rēzekne. Un te Raiņu parkā jau vairākas stundas ne tikai notiek svētku koncerts, bet arī notiek vēl nebijis Latvijas televīzijas projekts. Un mēs kopā ar kolēģiem esam sagatavojuši veselu 5 stundu pārraidi, bet tagad ir neliela pauzīte, kamēr... LTV 7 kanālā jūs varat redzēt interviju ar Inetu Radeviču, mani kolēģi, vadītāji Jekaterina, Anastasija un Andrejs. Un pajautāsim viņiem, divas stundas ir pagājušas. Kā jūtaties? Šeit ir ļoti jautri. Svētki turpinās, tad braciet pie mums. Nē, ja jūs nevarat braukt, tad, protams, tagad skatāties panorāmu un pēc tam vajag pieslēgties LTV 7. Mēs gaidām jaunas tiešraides šeit no Rēzeknes, no Latgales sirdī. Pagaidiem, mums translācija ir līdz 9:30 vakara, bet kurš to lai zina, varbūt mēs vispār nebeigsim šo translāciju, tā kā mēs jūs gaidām. Kā redziet, mani kolēģi ir tiešām pozitīvi un priekšā ne tikai kaut kas interesants un jautrs, bet arī nopietnas diskusijas. Pie Aleksēja Dundas atnāks arī trīs pilsētu, Daugavpils, Preiļu un Rēzeknes mēri un viņi spriedīs par šī austruma reģiona attīstību. Tā kā mēs esam gaisā LTV 7 līdz pat 9:00 vakarā.